Un šodienas tēma – rīcība, spēja un lampu drudzis. Ko teikt, tas mācīties atkal neizdomā? Lampu drudzis. Rīcība, spēja un lampu drudzis. Skaidrojošā vārnīcā es iegāju apskatījos un lampu drudzis ir atrodams tās teiciens, bet viņš ir tezaurā arī kā rampas drudzis. Rampas drudzis un tas vairāk varbūt izskaidro rampa, lampas. Kas tas ir? Rampa ir, lūk, šī skatuves daļa. Šeit gan nav apakšā gaismas, ja, ir augšā gaismas. Un tā arī ir rampa faktiski. Rampa ir šīs ugunis, tas ir tas pats, kas, kad bokseris iziet ringā, viņu apspīd rampas ugunis. Ja es izēju šeit uz skatuves, mani apspīd rampas ugunis. Un lampu drudzis, tas nozīmē, jeb rampu drudzis, rampas drudzis nozīmē, ka tu esi nonācis šādos apstākļos, kad visi uz tevi skatās, tad tev ir drudzis. Saki, drudzis. Vienas no lielākām cilvēku bailēm ir publiska uzstāšanās, starp citu. Vienas no lielākām cilvēku bailēm. Kad tu iznāc citreiz priekšā, tikai te stāvēš, ja, var pat būt tā, ka tu jau visu aizmirsti. Tajā brīdī tu vairs neko nezini, tam viss ir aizmirsties. Un tad paliek tikai tas, kas tev ir pierakstīts, vai no galvas es iemācījies, vai kā citādi. Ar laiku tu pierodi, bet katrā gadījumā, jebkurā gadījumā, lampu drudzis, jeb rampas drudzis, tā ir parādība, kas ir saistīta ar rīcības spēju. Rīcības spēja, tas ir juridisks termins, bet viņš ļoti labi izskaidro arī domu, ko es vēlos šodien atklāt. Rīcības spēja, jeb spēja rīkoties. Vienā vārdā rīcības spēja labi skan. Rīcības spēja, spējīgs cilvēks, kurš ir spējīgs rīkoties. Un precīzi, lai šo nosaukumu rīcības spēja un lampu drudzis, lai izteikt vienā teikumā, tas nozīmē, ka tu esi spējīgs rīkoties, neskatoties uz lampu drudzi. Uz rampas drudzi. Tu esi spējīgs rīkoties. Jo tad, kad cilvēkiem ir jāpieņem kāds svarīgs lēmums, nu, skaties, no tezaura, tātad rampas drudzis, jeb lampu drudzis, ir uztraukums pirms uzstāšanās vai pirms nozīmīga notikuma. Ne tikai pirms uzstāšanās, bet pirms nozīmīga notikuma. Un rampa ir skatuves apgaismošanas aparatūra, kas atrodas skatuves grīdzi priekšējā malā un ir aizsakta skatītāja zāles pusē. Tā ir rampa. Un tā vienkāršoti faktiski tas ir skatuves uguns. Un tāpēc to sauc par lampu drudzi. No lampām šīs drudzes ir, no tā, ka tu esi izgaismots, no tā, ka tu esi nozīmīgi notikumu priekšā. Es nezinu, kā tagad skolā, droši vien vairs tā nav. Kad es augu, tad tā nebija. Tad mēs skolā, mums bija fizkultūra. Mums bija regulāri jāsien krosi, vairāki kilometri, 6 kilometri, 12 kilometri. Es gan mācījos sporta klasē, man bija vēl īpašāk viss tas. Ziemā slēpošanas, daudz kilometri. Tas bija regulāri, arī fizkultūras stundās bija kārtējās normas. Un pirms sprinta skrējieniem, pirms tālo gabalu, tālo attālumu skrējieniem, man vienmēr bija lampu drudzis. Kas tas ir? Nu, tu uztraucies. Pirms starta tu uztraucies. Tas var būt kā viegls rebuls. Ne no augstuma, bet tieši no tā, ka tu esi šī nozīmīgā notikuma priekšā. Un to sauc par lampu drudzi, kurš ir ne tikai no lampām, tas ir no jau kāda notikuma, kur tev ir jāpārvar sevi un ir jāizdara tas, kas ir jāizdara.
Ja tu neizdari to, kas ir jāizdara, nav rezultāta. Un neviens cilvēks, kurš nespēja pārvarēt lampu drudzi, jeb šo iekšējo pretestību. Tā faktiski tāda iekšējā pretestība ir. Šī sajūta nemaz nav tik patīkama, bet viņi ir jāpārvar. Tas ir līdzīgi kā bailes, tas tāds kokteils, jeb miks, no dažādām sajūtām izveidot kokteils, kad tev, tu stāvi nozīmīgi notikumu priekšā, un tev šīs sajūtas, visu tavas emocijas, tavu miesa ir pret, un daudz vieglāk ir padoties, daudz vieglāk ir vienkārši to nedarīt, un šīs sajūtas neizbaudīt. Taču, ja cilvēks neiemācās to izbaudīt, ja viņš neiemācās to pārvarēt, viņš nevar progresēt, viņš nevar neko sasniegt. Katrā gadījumā viņš nevar neko vairāk kā šodien. Tu zini, ka cilvēki cenšās pēc stabilitātes. Es nevēlos stabilitāti, es vēlos progresu. Es vēlos uz priekšu. Kad cilvēki dzenās pēc konkrētas stabilas algas, kad viņi dzenās pēc stabilitātes, tas ir ienaidnieks progresam. Ienaidnieks progresam, ienaidnieks faktiski ļoti iespējams, ka tieši tāpēc, ka tu dzinies pēc stabilitātes, tu pazaudēji palēt garām savas dzīves iespējas, kurš patiešām te varēja atnest daudz svētības un panākumus. Tā ir stabilitāte. Redzi, ja tev ir stabilitāte, tev tur lampu drudža nav. Tur lampu drudža nav, tur uztraukumu nav. Nu, katram jau būs kaut kāda uztraukuma arī tajā sfērā, kur tu, vai tu strādā, vai kaut kur mācies, vai kaut kur virzies. No tā vispārīgi neizbēgt, bet nu, stabilitāte dod zināmā mērā komfortu. Zināmā mērā komfortu. Un tajā pašā laikā viņi dod arī stagnāciju. Un tad ir šī tēma šodien. Rīcīspēja un lamba drudzes. Es vēlos šodien pamudināt, ka ir nepieciešams rīkoties. Ka tad, kad tu gribi rīkoties, ja tu patiešām kaut ko vairāk nozīmīgāk gribi kādu soju spert, vairāk naudas nopelnīt, tu gribi vairāk cilvēku grupiņā, tu gribi stiprāk cilvēku savā grupiņā, tu gribi politikā kaut ko sasniegt, tu gribi izglītībā kaut ko sasniegt, vai kur citur, vai kādi citi personīgie mērķi, lai tu tiešām kaut ko sasniegtu, ir jāspēj riskēt. Un risks ir saistīts arī ar lāmu drudzi. Jo lielāks mērķis, jo vairāk šīs uztraukums ir pirms nozīmīga notikuma. Ja boksers trenējās tik dienu no dienā, tas ir saistīts ar disciplīnu, ar ikdienas mērķiem. Un ja tur būs arī kāds lampu drudzis, būs kāds uztraukums, emocijas, kas jāpārvar, tas būs citāds. Bet pašā noslēgumā, kad tu izies ringā, būs vairāk uztraukums. Tas piemīt katram cilvēkam. Katram cilvēkam. Un ja tu vēlies kaut ko sasniegt, tev ir jāiemācās to pārvarēt. Jo tikai tad tu būsi rīcības spējīgs. Un tikai rīcības spējīgs cilvēks kaut ko sasniegs. Šeit tik daudz no šīs kancelas ir skanējuši motivējoši vārdi. Mēs tikko liecībā dzirdējām arī. Ja mācīties motivē. Es patiešām motivēju. Un tā ir man būtība. Es vēlos. Es vēlos, lai katrs cilvēks kaut ko sasniegs. Lai katrs patiešām izaug par spēcīgu personību, lai mēs kā draudzi daudz sasniedzam, lai mēs, ka mēs spējam Latviju tiešām mainīt pozitīvā nozīmē. Un tik daudz un dažādas tēmas šeit esmu mācījis, bet saproti, neviena no šīm tēmām vai viss kopā, tas nedarbosies tavā dzīvē vai draudzes dzīvē, ja mēs to nelietosim, ja mēs nerīkosimies. Šāda tēma varētu būt kā noslēguma tēma katrai grāmatai. Katrai grāmatai, jeb arī katram sprediķim noslēgumā rīkojies. Jo bez rīkošanās nebūs rezultāta. Bet, lai rīkotos, ir jāpārvar sevi, arī dažādas izjūtas un sajūtas, arī tādas kā bailes. Un šajā gadījumā tēma ir rīcīvspēja un lampu drudzis. Lampu drudzis. Bija kolektīvais iesniegums iesniegts saimā. Tur vairāk kā 10 000 paraksti bija savākti. Viņš ar komisiju atnāca saimā, visiem bija jābalso par šie cilvēki, kas savāca paraksti, viņi vēlējās, lai tu varētu tikt ievēlēts par deputātu.
ka tev ir vajadzīga augstākā izglītība. Tātad augstākā izglītība deputātiem. Protams, ka tas ir labi. Un protams, ka augstākā izglītība nosaka, ne tikai augstākā, vispār izglītība nosaka visu. Bet kāda ir tēma šodien? Rīcības spēja, ka tu spēji lietot šīs te zināšanas, ko tu esi ieguvis. Un ka šīs zināšanas atbilst tavai būtībai, taviem parametriem. Un ka šīs zināšanas ir balstītas uz vērtībām. Uz vērtībām balstītas zināšanas. Ka tu lieto šīs zināšanas, ka pamatā ir vērtības, kas patiešām ir tuvāk mīlestība. Ja? Kas patiešām ir progresējoši. Bet paralēli zināšanām, draugi, ir vajadzīga motivācija un vērtības. Vērtības un motivācija, lai šīs zināšanas lietot. Un šīm zināšanām jābūt ir pielāgotām cilvēku spējām. Pielāgotām vīzijai, lai padarītu Latviju labāku un galā, lai katrs cilvēks var progresēt. Ko tas līdz, ka tu iegūti kailas zināšanas, bet nespēji pārvarēt elementāri, tu neesi motivēts elementāri bailes un pārvarēt. Un es nolēmu, es debatēs gribu runāt par šo tēmu. Un es norunāju, tur internetā viņu pieejami ir 5 minūtes. Un norunāju, un es pateicu, jā, tur trīs iemesli bija. Trīs iemesli, kāpēc deputātam nevar būt obligāta prasība, augstākā izglītība, lai viņš tiktu ievēlēts. Lai viņš būtu deputāts. Viens no iemesliem bija satversme. Ja prasība ir augstākā izglītība, tad 30% tikai faktiski Latvijas iedzīvotājiem, zem 30% ir augstākā izglītība, faktiski divas trešdaļas iedzīvotāji vispār nevar kandidēt vēlēšanās. Tad tas neatbilst satversmē pirmkārt jau. Bet vēl es minēju iemeslu pašās noslēgumā, ka ne jau augstākā izglītība nosaka tavas spējas, bet iegūtās zināšanas, un šīs zināšanas var nebūt saistītas ar konkrētu augstāko izglītību. Jo ļoti daudz cilvēku ir bomži ar augstāko izglītību. Ļoti daudz cilvēku ar augstāko izglītību nestrādā savā specialitātē. Un kāpēc? Viņi nav rīcības spējīgi. Viņi nav motivēti. Viņiem nav vīzijas. Viņi nav patriotiski. Viņiem nav vērtības, kas nav ieaudzinātas kopā ar šo izglītību, tāpēc formālai izglītībai nav noteicoša nozīme. Es esmu par izglītību. Par izglītību. Bet tikai par tādu izglītību, nevis formālu vienkārši, bet tādu, ka cilvēks tiek ieaudzināts, izaudzināts arī rīcības spējīgs, nevis tikai formālas zināšanas, ka viņš var lietot šīs zināšanas. Ka viņa zināšanas ir balstītas vērtībās, nevis kaut kādās destruktīvās vērtībās, bet konstruktīvās, vienu vārdu, kristīgās vērtībās. Amen. Saima nobalsoja ar lielu pārsvaru nobalsoja par to, ka nav vajadzīga, ja, ka šī augstākā izglītība. Tas ir pret demokrātijas principiem. Jebkuram jādod iespēja, katram ir iespēja būt tautas vēlētam pārstāvim. Un augstākā izglītība pie tam formāla, nu nevar būt noteicošas faktors. Saprot, formāla zināšana, nu, maksimums sēdēt kādā ministrijā un pildīt norādījumus. Pašam daudz nedomāt, bet izpildīt norādījumus. Izpildīt norādījumus, ja un savā sfērā tu pārzīmi kaut kādas lietas. Tas viss ir labi, bet šie nav rīcības spējīgi cilvēki, kas ir spējīgi uz lieliem sasniegumiem. Tā kā Mirtanta teica, tagad galvenais jau papīri. Galvenais jau papīri un maņā dokumentivs jau parjatke. Eta moj krusdēls. Galvenais jau tagad papīri. Redzi, nav svarīgākais diploms, viņš absolūti nav svarīgs. Svarīgi ir zināšanas un šīs zināšanas pielietot. Pielietot. Un konstruktīvas zināšanas. Cilvēkiem ir jābūt motivētiem. Motivētiem. Ja latvietis būs motivēts un jau no bērna kājas, jau sākot no bērndārza un ģimene bērndārza un uz vērtībām balstīt motivāciju. Uz vērtībām balstīt izglītība. Dažādās nozares arī ierēdniecība visur. Draugi, panākumi garantēti. Panākumi Latvijai garantēti. Un atgriežoties pie tā, kāpēc es stāstīju visu šo notikumu, kas bija saimes sēdē,
tas, kāds bija sejs, vienam tāds, vienam citāds, vienam vispār neinteresē, tas jau arī parāda to, kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam. Kad cilvēkam, kā Jēzus saka, jūs skatīdamies, skatīsieties un neredzēsiet. Jūs klausīdamies, klausīsieties un nedzirdēsiet. Un nesapratīsiet, ka tev veselu virkni nosauc cilvēks, tev nosauc Amerikas prezidents pēc Trūmens, pēc otrā pasaules kara. Viņam nebija augstākās izglītības. Bet viņa vārdā nosauc universitāti. Viņam nebija augstākās izglītības, bet viņa vārdā nosauc universitāti. Bills Gates. Mēs esam mediķi, un mums ir augstākā izglītība. Bills Gatesam nav augstākā izglītība, un viņš jūs koriģē. Jūs mācat un ārstējat tā, kā viņš māca. Jūs potējat to, ko viņš jums dod potēt. Viņš uztais seminārus, jums jūs iziet, jūs saka, jā, Bilanka, viņam nav izglītības augstākās. Viņam ir motivācija, destruktīvas vērtības un motivācija, bet destruktīvas vērtības, nevis konstruktīvas. Kā viens kaut kur komentārā cilvēks bija ierakstījis, ka visi šie manis minētie cilvēki nav labākais piemērs. Tieši tā, viņi nav labākais piemērs kā vērtības cilvēki. Tad kāpēc cilvēki ar vērtībām, ar kristīgām vērtībām nelieto šos principus? Kāpēc viņi neredz un negrib redzēt? Latvija jau kristīga valsts pa lielam ir. Kāpēc mūsu ierēģi un deputāti pat arī brīnās par šādu nostāju? Bet paldies Dievam, balsojums tomēr parādīja, ka viņi atbalstīja manu uzrunu. Amen! Nu ne jau tikai nu, manu uzrunu, tas jau vispār bija, arī komisijā bija nolēmts, kas neatbilst demokrātijai un tā tālāk. Un es biju vienīgais deputātais. Man bija sirdī to pateikt, bet tas bija ļoti, ļoti vērtīgi. 4. Mozes 11.5. Izrēlieši tūkstnesī. Viņi kurna. Viņi saka, mēs atceramies tās zivis, ko mēs Ēģiptes zemē par velti ēdām. Gurķus, melones, lokus, sīpols un ķiploks. Bet tagad mūsu dvēsele ir pagalam iztvīkusi, jo nav nekā cita, kā vien manna mūsu acu priekšā. Un tagad atslēgas vārds par velti. Mēs atceramies tās zivis, ko mēs Ēģiptes zemē par velti ēdām. Kas izrēlieši bija Ēģiptes zemē? Vergi. Un vergs saka, vergs, kurš ir atbrīvots. Viņam krātiņš ir atvērts. Krātiņš atvērts. Viņi ir izvesti. Apsāka nav labākie. Lampu drudzis, draugi. Saki, lampu drudzis. Kāpēc viņi atapās tūkstnesī? Kāpēc Izraels 40 gadus klīda tūkstnesī? Tāpēc, ka tajā brīdī, kad bija jāiet absolūtajā zemē, no 12 izlūkiem 10 visiem bija lampu drudzis. Bet divi Jozo un Kālevs bija rīcības spējīgi un pārvarēja šo sajūtu. Bet šie 10 nepārvarēja. Šīs emocijas viņus tā pārņēma, ka viņi gāja un stāstīja saviem padotajiem. Viņi izlaida nelabu slavu, tur milži dzīvo. Tā zeme jau ir okay un laba, bet šī zeme ir aprīs savus iedzīvoties. Un tur milži dzīvo, mēs nespēsim to ieņemt, draugi. Bet Jozo un Kālevs teica, nē, mēs iesim un ar varu to ieņemsim. Bet šīs sajūtas visiem 12 bija vienādas. Atšķirības starp viņiem bija tā, ka viena to pārvarēja. Vieniem bija pareizs, pozitīvs prāta uzstādījums. Citiem vārdiem viņi ticēja tam, ko Dievs teica. Ticēja apsolījumam, ka viņi ir izvest no Ēģiptes zemes, lai iemantotu šo to, ko Dievs viņam gribēja dot zemi, kur piens un medus tek. Par velti ēdām. Vergs saka, vergs, kurš ir izvest brīvībā, viņš ir brīvs cilvēks šajā brīdī. Bet viņš saka, mēs tur, kad tur, Ēģiptē, ēdām par velti. Tu saprati domu? Vergs, kurš strādā par brīvu. Vergs, kuram vispār nemaksā. Vergs, kurš piedara saimniekām. Viņš saka, man par velti iedeva. Man par velti iedeva.
Tu esi atpelnījis to, ko tev par velti iedot, tu simtkārši esi nopelnījis saimniekam jau. Lūk, varga domāšana. Vergam ir sveša iekšējās pretestības laušana. Tāpēc viņš arī ir vergs. Saproti? Tāpēc jau cilvēks ar varga domāšanu, tas tā kā izrēlieši, viņam bija varga domāšana. Kāpēc viņš izveda, viņi iegūva brīvību, bet viņa sirdī palika vergi? Tā bija mentalitāte jau vairāk simt gadu laikā izveidojusies. Domāšanā viņi joprojām bija vergi. Un tieši tāpēc viss šīs nedienas, un tieši tāpēc Jeruzālēmē tempļa vietā šodien stāv musulmaņu mečeti. Tieši tāpēc. Viņi nevarēja tikt vaļā no savas verga domāšanas. Tur mēs dabojām par velti. Skaties, vergs uzskata atmesto kaulu par savu darbu, par darbu kā dāvanu par velti. Daudziem ir grūtāk būt pašmotivētiem, strādāt un pelnīt. Paradoks. Kad tu pats strādā, kad tu pats pelni, vai tu kaut kur esi spies. Tev ir kredīts, tu esi spies izbraukt uz ārzemēm, piemēram. Tu saki, vot es nopelnīju. Patiesībā neesi nopelnīju, bet tev patiešām atmeta. Tu esi spies to darīt. Tu esi spies, tev ir piespiešs. Tev ir bankā procenti jāmaksā. Daudz vērtīgāk, mīļais draugs, ir būt pašmotivētam darīt kādas lietas. Mērķtiecīgi darīt kādas lietas, kas būs labas, pozitīvas lietas, par kurām arī tev maksā. Un daudz vieglāk ir vienkārši, kā es minēju, ka daudzi palaiž garām savas lielās iespējas tikai tāpēc, ka viņi grib stabilitāti. Stabilu darbu ar stabilu algu. Kuram negribas stabilu algu, vai ne? Bet tas nav ceļš uz panākumiem. Pieaugums ir nepieciešams. Saki, pieaugums. Inflācija taču aug. Algas arī aug, tikai netik ļoti kā inflācija. Pabalsti arī aug, bet ne tā kā inflācija. Un valdībai vienmēr ir ko pateikt. Redzēm, mēs pabalstam. Realitātē viņi nepabalsta. Tāpēc, ka šie pabalsti ir mazāk nekā izaugusi ar inflāciju. Un viss ir tikai teātrs. Vērga domāšana. Ēģiptes zemē mēs ēdām zivis par velti. Par velti. Priekšnieks man samaksāja, priekšnieks man atmeta. Tev ir pašam jāsaprot savu vērtību. Tev ir jāciena savu brīvība. Tev ir jābūt rīcības spējīgam. Ir daudz vieglāk izpildīt ikdienā, ko priekšnieks pateica atnes no punkta A uz punktu B bez nekādas atbildības faktiski. Tas ir vienkārši. Tu celies no rīta, tad, kad slingums ir jāpārvar, no rīta piecelties, jāaiziet uz darbu un izdarīt visu to, ko no tevs ir prasa. Bet daudz grūtāk ir būt rīcības spējīgam, pārvarēt bailes, pārvarēt lampu drudzi un izdarīt pareizas darbības un pašām nopelnīt. Salamana pamācības 12.24. Salamana pamācības 12.24. Čakla roka valdīs, bet rokai, kas gaus un nolaidīga, būs jāveic piespiedu darbi. Čakla roka valdīs. Bet rokai, kas negaus un nolaidīga, būs jāveic piespiedu darbi. Abi šie cilvēki, gan nolaidīgi, tie, kas nav rīcīgi spējīgi, gan tie, kas ir rīcīgi spējīgi, abi dara darbu. Saproti? Abi dara darbu. Bet čaklā roka valda pār nolaidīgo roku. Tāpēc ir tās šķiras. Tur jau viņi zinot, tur ir šīs šķiras. Tu domā, ka Latvijā viss ir slikti? Latvijā nav viss tik slikti. Latvija pēdējā vietā. Es esmu partija Latvija pirmajā vietā. Amen. Amen. Skaidrs, ka uz tā fona, uz citu valstu fona, inflācija un tā tālāk, Latvija ir patiešām pēdējā vietā un viņa, te viss ir slikti. Patiešām viss slikti. Arī Lietuvā jau pienu izlēja uz laukiem un Liepājā pa brīvu dala pienu. Ja, viņu neuzpērk vairs normālā, pa normālām cenām.
Nu, tā ir katastrofa, protams. Bet saprot, ka visā šajā situācijā, kādā ir mūsu valsts, tam nav liela nekāda nozīme. Tas neatiecās uz to, ko tu vari esot šajā pašā situācijā, tikai domājot un rīkojoties pozitīvā virzienā. Tu izmanto visu tās iespējas, un iespējas, draugi, ir ļoti daudz. Iespējas ir ļoti daudz. Nav svarīgi, kādā vietā ir Latvija. Ir svarīgi, kādā vietā ir tava domāšana. Ir svarīgi, kā tu rīkojies. Un faktiski atslēgas vārds, lai pārvarētu lampu druzi, ir es varu. Tas arī viss. Sajūtas visiem ir vienāds. Un visiem ir jāpārvar šī iekšējā sajūta. Un tik līdz cilvēks, tu saproti, ka tev ir, lai sasniegtu konkrēto virzienā mērķi, tev ir jāspēr solis, un tev ir rampa ugunis. Rampas ugunis un lampu druzis. Un šajā brīdī tev ir jāapzinās. Es varu. Amen. Es varu, jo ar tevi ir liels, stiprs un varas Dievs. Amen. Dievs ir tik varens, kā tu par viņu domā. Amen. Dzirdēji? Viņš ir tik stiprs, tik varens, kā tu par viņu domā. Nu, tā nav visa patiesība. Viņš ir tāds, kas viņš ir. Bet tavā dzīvē viņš būs tik liels, kā tu par viņu domā. Un Bībelē saka, mīli Dievu un savu tuvāko, kā sevi pašu. Kā tu domā arī par sevi. Kā tu domā arī par sevi. Vai tu vari, vai tu nevari? Saka, es varu. Amen. Es varu. Un mums nevajag par velti ne zīvis, ne gurķus, ne melonis, ne lokus, ne sīpols un ne čiplokus. Mēs par visu gribam samaksāt savu cenu. Un tur ir brīvība. Zini, ir cilvēki, kuri nekad, viņi par visu samaksās. Nav nepareizi dāvanas pieņemt un tā tālāk, bet ir slikti pierast pie tā, ka kāds tev kaut ko piesiež, kaut ko dod. Ir svarīgi tomēr apzināties, ka par visu ir jāmaksā. Jo brīvība ir tajā, ka tu māki par visu samaksāt. Ka tu zini cenu, savu cenu. Bet vergs, ai man par velti, tā ir verga domāšana. Salamanā pamācības 10:26. Kā etiķis bojā zobus un dūmi acis, es nezinu, kā etiķis zobus bojā. Dūmi acis, nu to varētu saprast vēl. Tā slinkais kaitē tiem, kas viņu sūta. Tā tad slinkais cilvēks, tāds cilvēks, kurš pie mazākās rampas uguns padodās, šāds cilvēks viņš traucē citiem. Kā etiķis bojā zobus, dūmas, tā slinkais kaitē tiem, kas viņu sūta. Viņš kaitē kādiem cilvēkiem. Ja viņš kaut kur strādā, nu, pat darbā pieņems cilvēks, ja viņš savu baiļu dēļ neizdara vai slinkumu dēļ neizdara savu pienākumu, viņš kaitē organizācijai. Citiem vārdiem, veiksmīgi cilvēku un pati veiksmi aizgriežas no slinka cilvēka. Nogriež no tevis. Pagriež tev muguru. Veiksme pagriež šādam cilvēkam muguru, kurš nav rīcības spējīgs un nespēja savākt savas emocijas. Izdarīt to, kas viņam ir jāizdara. Veiksme pagriež muguru, arī veiksmīgi cilvēki pagriež muguru. Un 1. Pētera 3:13. Kas jums varēs ļaunu darīt? Ja jūs no visas sirds dzīsieties pēc tā, kas labs, kas jums varēs ļaunu darīt, ja no visas sirds jūs strādāsiet?
pozitīvā virzienā. Pēc tā, kas labs, ka tu esi motivēts, uz vērtībām balstīts, tu esi izglītību iegūst un strādā tajā virzienā, kur tu vari jāstrādā. Kas ir labākā aizsardzība? Labākā aizsardzība ir uzbrukums. Un šajā gadījumā labākā aizsardzība ir dzīties pēc tām, kas labs. Pārvarēt emocijas, pārvarēt lampu druzi un iet mērķa virzienā. Saproti? Un kas tev spēs ļaunu darīt, ja tu dzenies pēc viņa gribas, pēc viņa vērtībām? Kad tu esi drošībā? Tad, kad tu strādā, kad tu progresē, nevis domā par stabilu ienākumu. Saproti? Es nedomāju tikai par darbvietu vai kaut ko tamlīdzīgu. Vispār tajās dzīves sfērās, kur tev būtu jāvirzās uz priekšu. Mums kā draudzei ir jāvirzās uz priekšu. Latvijas draudzēm ir jāvirzās uz priekšu. Latvija pirmajā vietā ir jāvirzās uz priekšu. Cita ceļa nav, tilti ir nodedzināti. Kaut kādā gadā apmēram 2003. Varbūt gads, apmēram 4. Es neatceros precīzi. Mani uzaicināja uz Kristīgo rādio. Tālvalsts Tālbraks uzaicināja man uz rādio. Tas bija uz kaut kādu raidījumu. Es nebiju aicināts uz kādiem vēl raidījumiem. Tas priekš man bija kaut kas, mani paaicināja medijas. Un tad notika tā, man bija tāda zila mašīnīte, zils 5. Sērijas BMW, 520. E34. Kaut kādā 86. Gada, vai 9. Neatceros tas ražojums. Tad pabraukt viņa jau bija, un es skrienu uz to mašīnu, braukšu tūliņu un duris nedabūju vaļā. Nedabūju vaļā, viņas bija aizsilušas, bet neatceros, kas tur bija. Bagažnieku dabūju vaļā, un tā Betija, tāda maziņa tie viņa bija. Tā aizmugrē, tur tāds slēpja nodalījums tāds ir sēdekļos. Un viņa savu bagažnieku ielīda un attaisīja durvis. Bet tas viss prasīja laiku, un es kavējos. Un tad tā mašīna jau bija cietusi, es biju kaut kur vienā grāvī ielaidz, jo bija. Un viss tas ritī man drebēja, tur viss bija izbalansēts, bija un salocījis, jo šis tas tur bija. Bet es steidzos uz to rādio, man bija jāpaspēja. Es vienkārši tā braucu, ātri braucu. Es vienkārši tā paskatos tā, pa kreisi, skatos. Stāv policijas mašīna ar to radaru, mēra ātrumu, ja? Viņš to ātrumu, to pistoli nolaidz te un vienkārši tā. Man tas tā ir palicis atmiņā. Un man viss iekšā, sjo, ātrā, lēnā, braukas tālāk, tiks viss šie teicina uzreiz. Domāju, sjo, man tagad apturēs, bet ne, viņš man neapturēja. Neapturēja, laikam, no es pārāk ātri brauc, viņš nepaspēja tur reaģēt. Nu, kurš var tevi apturēt, ja tu dzenies pēc tā, kas ir labs? Es gan tagad, jāpiebild, tagad vienmēr viss jāpaskaidro ir. Savādāk, zin kā, tur viss no konteksta vēl tad es nemācu nevienu pārkāptu ātrumu. Es jau neteicu, cik tas bija. Bet princips ir pareizs. Pats princips dzīvē ir pareizs. Viņš ir bībalisks. Ne jau, ka jāpārkāp ātrums, bet ka kas jums varēs ļaunu darīt, ja jūs no visas sirds dzīsieties pēc tā, kas labs? No kā sastāv organisms? No kā? No šūrām, pareizi? Un sazinu, ko vēl? Pareizi? No miljardiem šūrām. Un tīri psiholoģiski, arī fiziski, kad mums ir paradums nerīkoties. Ja cilvēks
nestaigā, nekustās, nesporto, piemēram, ja, tas atsaucās pēc tam uz cilvēka šūnām. Faktiski, ja ar neko nedarītu, dod sev komandu, savām šūnām, dod komandu viņām, nu, kļūt tādām, kā sastāvējies dīķis. Paradums nerīkoties, tad prāts dod komandu šūnām būt pasīvām, kas līdzinās sastāvējušam ūdenim. Var sākt slimot psiholoģiski un arī fiziski. Tad nerīkošanās, neprogresēšana, tas ir kā vēzis. Tas ir kā vēzis. Tas ir tīri psiholoģiski, tu dod komandu šūnām nerīkoties. Viņi stagnē un pēc tam sāk jau nelabu smakot un pūt. Lūk, no kurienes arī cilvēkiem dažādas kaitas, slimības. Pirmkārt mentāls, otrkārt pat fizisks var būt. Ja mēs tieši ar psiholoģiju, ja būs cilvēku psihus, to attiecinām. Tāpēc labākā aizsardzība ir dzīties pēc taisnīgiem mērķiem. Kas jums varēs ļaunu darīt, ja jūs no visas sirds dzīsieties pēc tā, kas labs? Lukas evaņģēlijā 22:44. Jēzus Ģetsemanes dārzā, nāves baiļu pārņemts. Viņš lūdz Dievu, jo karsti, bet viņa sviedri, kā asiņas lāses spilēja uz zemi. Draugi, lampa drudzis Jēzum. Jēzus bija ļoti nopietnas izvēles priekšā. Viņš žināja, kur viņam ir jāiet. Viņš žināja, ko viņš bija nolēmis un savu mērķi. Bet, lai šo mērķi piepildītu, bija jāizdara pēdējais solis, bija jāiztur visu šī nodevība un bija jāiztur krusta nāve, bija jāaiziet uz krustu, nomirt pie krusta par visu pasaules grēkiem. Un šis lampu drudzis bija tik spēcīgs, ka sviedri, kā asiņas slās, tāda sviedri, sanāk tā, ka sviedri bija sarkani. Iespējams, kādi kapelāri plīs vai kas, es nezinu, bet šī piepūle bija milzīga. Jēzus izdarīja to. Bībeles saka, ka eņģeļi viņu stiprināja. Kādā veidā eņģeļi stiprināja Kristu? Kā viņš tika galā? Mēs tagad, es tikko gudri runāju par to, ka lampu drudzes ir, šīs nedrošās un dažādas negatīvas sajūtas ir, un ja šīs sajūtas mēs nespējam pārvarēt, mēs neesam rīcības spējīgi. Ja mēs neesam rīcības spējīgi, tad beigas ir, ja tu sastāvies un faktiski ir regress, stagnācija un pēc tam sākās regress, stabilitātei. Šī stabilitāte nevis nav tik stabila, kā mums šķiet. Par to es gudri runāju, bet risinājums ir kāds? Nu, risinājums ir rīcības spēja. Bet kā to izdarīt? Ģetsemanes dārzā, vai Jēzus bija viens? Viņš bija viens, viņš ņēma līdzi mācekļus. Tātad, komanda. Par to pašu sportu, par ko es runāju, tad es nebūtu gājis skriet nekādu sprintu, ja tur nebūtu skolotājs un mana klase. Ja tur neliktu atzīmes un tā tālāk, nu es neietu nekādu sprintu skriet. Es neskriet nekādu tālos gabalus, ja tur mēs nebūtu visi šie puiši tur kopā. Vienam pašam cilvēkam vispār nav, nu, man liekas, ka vispār nav iespējas neko sasniegt. Vispār nav iespējas neko sasniegt. Tikai komandā, tikai organizēts spūles, organizēts darbs, tikai tur, tajā vidē, tikai tur tu var iegūt vajadzīgo enerģiju. Viņš nāvis baiļu pārņems Dieva pilūziju karsti. Ko vēl viņš darīja? Komandā viņš bija? Kas vēl? Personīgas attiecības ar Dievu. Tā personīgas attiecības komanda, jeb organizēts darbs. To vēl varētu nosaukt kā sagatavošanos. Tā kā kaut kas ir jāizdara, kad tu esi sapratis virzienu, kas ir jāizdara, tam ir jāsagatavojās. Tam ir jāsagatavo savs prāts, jāsagatavo savas sirds, un tam ir vajadzīga komanda, un tam ir vajadzīgs arī laiks, kurš to padara Dievu,
pasargi sevi, arī pārdomām un tā tālāk. Kad tu arī domās, izeid cauri tam, ko tu gribi darīt. Sagatavošanās. Nāvs baļu pārņēms, viņš Dievu pilūdu karsti, bet viņa sviedri, kas viņas lāsas pilēja uz zemi. No lūkšanas cēlies, viņš nāca pie mācekļiem un atrada tos aizmigušus. Mācekļi visu viņu nodeva. Saku, tajā brīdī, kad Jēzus gatavoja šiem brīdiem, mācekļi gulēja. Bet viss mainījās pēc Jēzus augšā un celšanās, kad arī mācekļi paši sāk lūgt Dievu. Kad mācekļi paši sāk saprast komandas nozīmi. Pirmā Tesaloniķiešiem 5:14. Mēs jums liekam pie sirds, brāļi, pamāciet nekārtīgos, iedrošiniet bailīgos. Palīdziet vājajiem, esiet pacietīgi pret visiem. Komanda, iedrošiniet bailīgos. Tieši komandā esot arī mācies no kancels, mājas, grupā un tā tālāk. Tu šeit saņem motivāciju un iedrošinājumu. Un ne tikai no tā, ko kāds runā, bet no tā viena, ka tu atrodies vidē, kas progresē. Vidē, kas aug. Vidē, kas ir pozitīva. Tu viņā atrodies. Ar to pietiek jau. Salamana pamācības 24:30. Es gāju gar sliņķa tīrumu un gar nejēgas vīna dārzu. Redzi, tur auga vienīgi nātres, vīna dārzs bija pilns dažu un akmeņu iežogojums ap to bija sabrucis. Kad es to redzēju, es to ņēmu pie sirds. Liku vērā. Nolūkojies uz to un mācījos no tā. Tu gribi drusku gulēt, vēl drusku pasnaust, drusku salikt rokas, lai atpūstos. Bet tad tev tava nabadzība pienāks ātriem soļiem kā ceļeniece un tavs trūkums kā bruņots vīrs. Draugs, mācies no tā, ko tu redzi un no tā, ko tu dzirdi. Viens, ko tu dzirdi, ko es šeit mācu un motivēju, otrs, ko tu pats lasi Bībelē, savalc visu galvu kopā, bet arī tas, ko tu redzi cilvēku dzīvēs. Kas notiek tad, kad cilvēku cenu nemaksā? Mācies no tā. Salamans saka, viņš gāja gar nejēgas vīna tīrumu. Gar sliņķa un nejēgas vīna dārza viņš gāja. Un tur auga tikai nātres un dārzs bija pilns dažu. Akmiņu. Un šeit neiet runa par to, ka mums jābūt ir miljonāriem vai kā citādi, bet jābūt ir progresam kā tādam. Tavā dzīvē jābūt izaugsmēji progresam. Pretējā gadījumā šūrām tiek dota komanda mierā un degradēt. Un tas parādīsies visur. Ir tik daudz apkārt piemēru mūsu pašu valsts un tik daudz piemēru, ka mēs redzam, kā nevajag darīt. Jo Salamans saka, ka viņš mācījās no tā. Es to ņēmu pie sirds, viņš saka. Es liku to vērā, nolūkojos un mācījos no tā. Aha, ko viņš iemācījās? O, tu gribi pagulēt vēl, drusku pasnaust vēl, rokas salikt. Atpūsties vēl nedaudz. Tad tava nabadzība pienāks ātriem soļiem. Un Latvija ir nabadzīga valsts, diemžēl. Kārtējos pāris miljārdus, atkal būs jāizņemās. Bēdīgi. Salamana pamācības 26:16. Slīņķis iedomājas sevi gudrāku esam par septiņiem, kas dzīves ziņu māca citiem. Kā sauc šos vārdus? Kādi eksperti? Dīvāna eksperti. Nemācies no dīvāna ekspertiem. Nemācies no cilvēkiem, kur dzīvēs nav progresa. Nemācies no viņiem. Nemācies no tiem cilvēkiem, kas nesaist sev tikai postu. Neklausies, ko viņi stāsta un cik gudri runā. Tā ir tā klase, bieži vien ar augstāko izglītību. Tā bieži vien ir tieši tā augstākā izglītība, kurai nav un nav rīcības spēju šo izglītību pielietot. Ja arī viņi vispār nav tēmā šie izglītību cilvēkam, viņam nav ko ar viņu darīt. Bet viņam ir zināšanas. Bez zināšanas, bez konkrēta pielietojuma, un kad tu redzi šādu cilvēku, tas nav interesanti. Mums no viņiem nav jāmācās. Saki, mēs to viņiem nemācīsimies. Amen. Tieši tā. Un tālāk. Baidies pazaudētas iespējas
nevis neveiksmīgs projekts. Baidies labāk pazaudētas iespējas, nevis neveiksmīgs projekts. Es tev varu garantēt, ja tu pārvarēsi, tu būsi rīcības spējīgs un pārvarēsi savas emocijas un spērsi soļus uz priekšu, nevienmēr tu rīkosies pareizi. Tev noteikti būs kļūdas. Noteikti būs kļūdas. Bet tāpēc jau viņas ir, lai tu no viņām varētu mācīties. Ja nav šīs kļūdas, tu arī nekad neuzzināsi, kā ir efektīvāk rīkoties. Tāpēc kļūdas ir jāpieņem kā dabiska sastāvdaļa panākumiem, no kurām tu var mācīties. Tāpēc baidies labāk šo iespēju pazaudēt. Labāk ir darīt kaut ko nepareizi, nekā vispār nedarīt. Labāk ir nepareizi darīt. Es kaut kur lasīju, ka bija jautājums, bija par zobu tīrīšanu. Bija. Kā pareizi tīrīt zobus ir, cik bieži jātīra zobi. Un bija atbildi no speciālista, ka labāk ir pavirši tīrīt zobus. Nekā vispār netīrīt zobus. Labāk ir pavirši tīrīt, nekā vispār netīrīt. Labāk ir nepareizi tīrīt zobus, nekā vispār netīrīt. Tās bija speciālais atzinums. Un tāpat arī ir ar panākumiem. Labāk ir nepareizi rīkoties, nekā vispār nerīkoties. Rīkojies nepareizi, kļūdies un iemācies, kā pareizi rīkoties. Viss. Pēteris darīja daudz kļūdes, bet viņš darīja. Viņš rīkojās. Mateja 14:27. Kad Jēzus staigāja pa ūdens virsu, Pēteris: Kungs, ja tu tas esi, liec man nāpo pie tevis pa ūdens virsu. Nāc, viņš izkāpa, gāja un pēc tam slīka. Pēteris izdarīja ļoti daudz kļūdes, bet Pēteris ir viens no galvenām tādām zināmākām personām Bībelē, jaunajā darībā. Mums pat ir Pētera baznīca. Jāņa 18:10. Sīmanis Pēteris, kam bija zobens, izlūkto un cirta augstā priestara kalpam un nocirta labo ausi. Jēzus teica, bāzu zobenu maksti. Tas nebija Jēzus plāns. Viņš pārgalvīgi rīkojās. Viņš impulsīvi rīkojās, bet viņš rīkojās. Lukas 22:33. Kungs, es esmu gatavs ar tevi iet cietumā un nāvē. Realitāte jau bija cita, viņš lampu drudzi nevarēja pārvarēt. Tad, kad Jēzu arestēja, viņš uz lepus gāja un dārzā iekļuva šajā augstā priestara pagalmā nama. Trīs reizes aizliedza Kristu, kā Jēzus arī prognozēja, kamēr gaels vēl nebija dziedājis. Trīs reizes aizliedza Kristu. Kāpēc? Tā jau bija tā sajūta. Tā bija bailes. Tas bija kaut kas, kas sevi bija jāpārvar. Ko viņš vēl nebija spējīgs izdarīt? Pārvarēt sevi. Esmu gatavs. Pēc reizes viņš bija gatavs. Viņš esmu gatavs. Nekas vēl nesanāk viņam. Es esmu gatavs. Nevajag baidīties. Apliecini. Esmu gatavs. Nesanās. Tas trūns mēģina vēlreiz. Slikti izskatīsies. Kāda starpība? Galvenais, ka tu kaut ko dari. Galvenais, uz priekšu virzies. Jāņa 16:33. Turiet drošu prātu. Es pasauli esmu uzvarējis. Pasaulē jums ir bērns, bet turiet drošu prātu. Es pasauli esmu uzvarējis. Jēzus dod mums konkrēts skaidrs norādījums, kas ir pats svarīgākais. Turēt prātu drošu. Un drošu prātu nozīmē, es visu spēju tā spēkā, kas man dara stipru. Tas nozīmē, es spēju, es varu. Tas ir prāta uzstādījums. Dievs teica Jozo grāmata 1:9. Vai es neesmu tev pavēlējis? Tā ir Dieva pavēle. Esi stiprs un drošs. Nebīsties un nebaiļojies. Jo tas kungs tavs Dievs ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Tas kungs tavs Dievs ir visur ar tevi, kur vien tu iesi. Tas kungs būs tik daudz ar tevi, cik tu domās, ka viņš ir ar tevi. Saprot? Tādā mērā, kā tu domās, ka viņš ir ar tevi. Ar paskaidrojumu, protams, ka viņš
jebkurā gadījumā ir ar cilvēku, ar kuriem ar kuru viņš grib būt. Bet turēt drošu prātu nozīmē zināt, ka tu vari un zināt, ka Dievs ir ar tevi. Apzināties. Apzināties to. Jo pretējā gadījumā, nu, Dievs ir ar tevi. A tu pat nezini, ka Dievs ir ar tevi īsti. Kādā mērā ar tevi? Da man ir lampu drudzis. Es nevaru. Lampu drudzis nevaru, ne, es atkāpjos. Nu, viss. Bet tev bija jāzina, ka Dievs ir ar tevi un ka tu vari to pārvarēt. Amen. Tas ir prāta uzstādījums. Tā ir ticība. Ticība ir prāta uzstādījums. Tas ir vairāk nekā tikai prāts. Tas ir daudz dziļāk, tas ir zemapziņā, tas ir sirdī. Bet viss iet ar prātu. Un tāpēc Dievs pavēl Jozuā. Es pavēlu tev. Esi stiprs un drošs, nebīsies un nebaiļojies. Arī Pāvilam, apostoļu darbi 18:9. Naktī tas kungs parādībā Pāvilam sacīja, nebīsties, bet runā un neskiet klusu. Lampa drudzis Pāvilam. Bailes, šaubas. Bet Dievs saka, tu nebaidies. Runā, neciet klusu. 2. Timotejam 1:7. Kas tur rakstīts ir? 2. Timotejam 1:7. Jo Dievs mums nav devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un savaldības garu. Ja es ticu Dieva vārdam, ja tu tici Dieva vārdam, tad tu pieņem, ka tas gars, ko tu esi saņēmis, ticot uz Kristu, šis gars ir drosmes gars. Viņš nav bailības gars, viņš ir drosmes, spēka, mīlestības un paškontrolas gars. Citiem vārdiem Joela grāmatā 40, tā ir pēdējā rakstvieta. Joela 40, pieraksti. Joela 40. Joela 40. Un tas ir Dieva vārds. Lai arī nespēcīgais par sevi saka, es esmu stiprs. Lai arī nespēcīgais par sevi saka, es esmu stiprs. Nu, cilvēkam, kam vibrē rokas, trīs kājas, balss paliek tā kā zosī. Jā, jā. Kad ir lampa drudzis, viņš ietekmē fiziski ķermeņa daļas dažādas. Gan balsi, rokas, ķermeni, muguru, viņš viss ietekmē. Domāšanā pats stopers var iestāties. Tev nav domas, tu ar neko nesaproti vispār, visu, ko es daru vispār. Kāpēc es šeit esmu? Pat tā var notikt. Tā kā lampu drudzis, jeb rampu drudzis, ja vienkārši organisma pretestība, jeb tāds stress organismā, ka tu esi kaut kādas izvēles priekšā, kas prasa piepūli. Un šādos brīžos nespēcīgais par sevi saka, es esmu stiprs. Amen. Un ne tikai šajos brīžos, bet pirms tam tu jau sagatavojies lūkšanām. Tu sagatavojies jau savās domās tam visam, ko tu gribi izdarīt. Un tu esi komandā, protams. Un tev nekas nav neiespējams. Uzmeni, kas ir tavs vienīgais kapitāls? Nu, tur jau daudz, dažādi var to visu saspēlēt, bet tavs svarīgākais kapitāls, kas ir? Nu, kas ir kapitāls? Tas ir tavs resurs. Draugi, tavs svarīgākais kapitāls ir laiks. Laiks, saki laiks. Un tikai tad, ja tu šo laiku izmanto. Laiks. Es redzēju tādu bildīti, kur sēž pie galda. Laiks un cilvēks. Un vidū viņam ir šaha galdiņš. Un šaha galdiņa nav nevienas figūras. Un paskaidrojums ir tāds, ka šis cilvēks ir pazaudējis visu savas figūras un gājiena vairs viņam nav. Viņš savu laiku neizmantoja. Figūra vairs nav. Kam ir figūra, tu vari iet izrīt gājienus. Jo mazāk figūras paliek, jo mazāk gājienus tu vari izdarīt. Un tas viss ir atkarīgs no laika, vai tu viņu izmanto vai nē.
Vai tu ļausi laikam sevi uzvarēt, vai tu laiku izmantos savā labā? Un vēl, tas gan ir pēdējais. Ļoti iespējams, ka jo lielāks bailes, jo lielāks stress, jo tas ir lielāks iespējas. Jo lielāks iespējas. Tā kā, kad tu sajūti sevī milzīgāko pretestību, lielās bailes un lampa drudzes, ļoti iespējams, ka ir atnākusi tavā lielā iespēja. Un tad tu saki sev, es varu, es eju savā iespējā. Amen!